Re, viss ēters ir te! Rīgas domes vadība šodien apsekoja vairākus lielos būvobjektus galvaspilsētā un atklāja vairākus neglaimojošus faktus. Savu tiltu rekonstrukcijas gaitā bijušas problēmas ar gājēju plūsmas organizāciju un pat iespējami apdraudējumu cilvēkiem, bet krāstielā atbildīgās amatpersonas ignorējušas savu solījumu par gājēju ietves un veloceliņu izveidi. Plašāks tās Ģirds Svirbulis. Salu tilts jau vairākus gadus pārvērties par milzīgu būvlaukumu pašā pilsētas sirdī. Slēgt tik svarīgu satiksmes artēriju nav iespējams, tādēļ šeit celtniekiem jāsadzīvo ar autovadītājiem, velosipēdistiem un gājējiem. Tas nevienmēr izdodas. Mēs strādājam tieši šajos robežos, Zaķu sāla un sadaļā Virskrasts ielas. Darbi uzsākti 18. Gada jūnijā. Un ir plānots pabeigšos darbus pēc līguma jūnija beigas nākošgadu. Tad pa termiņiem, es domāju, jautājumi šeit nebūs. Par termiņiem jautājumu patiešām nav. Būvnieki pieļāva, ka darbus varētu pabeigt pat ātrāk. Taču sarežģījumus rada satiksmes un gājēju plūsmas droša organizācija. Sevišķi bīstami atrasties zem tilta pārvadiem, jo darba laikā no tiem krīt betona gabali. Šajā periodā ir bijuši divi tādi starpgadījumi. Bet tie starpgadījumi arī tur varētu vērtēt. Jau tas ir novērsts. Bet būvas sākumā, jā, bija tādi gadījumi, bet mēs tos ņēmām vērā, jo negaidījām to, kad būvējot vienā galā, otrā galā no deformācijas radīsies kaut kādi betona atkritumi, kritumi. Nākamo otrdien papildus ikdienas braucējiem savu tiltu šķērsos vairāki 10 000 cilvēku, lai nokļūtu uz grupas Rammstein koncerta Lucavu salā. Būvnieki apgalvo, ka pievērsuši pastiprinātu uzmanību drošībai, tomēr aicina cilvēkus būt piesardzīgiem. Jāatcerās, ka paralēli notiek būvdarbi. Būvdarbi netiek apstādināti nevienu koncertu laikā. Arī no sabiedrības puses ir jābūt ievēri, katram jāskatās līdzi. Tas ir būvlaukums. Salu tilta otrās kārtas rekonstrukcija paredz atjaunot Mūkusalas ielas apli un estakādu pār Bieķena grāvi, satiksmes pārvadu Lucavu salā, nobrauktuves Zaķu salā un pārvadu pār Krasta ielu. Darbus veic pilnsabiedrība ACB un tilts. Kopējās projekta izmaksas pārsniedz 19 miljonus eiro. Nu pat noslēgusies arī Krasta ielas seguma atjaunošana, taču Rīgas domes satiksmes departamenta kapacitātes trūkuma un nepareizas plānošanas dēļ aizkavējies iepirkums par gājēju ietves un veloceliņu būvniecību Krasta ielas Daugavas pusē. Būvniecība bija solīts uzsākt jau šomēnes. Tagad satiksmes departamenta vadītājs Vitālijs Reinbachs prognozē, ka būvdarbi varētu sākties ātrākais nākamā gada vasarā. Domes priekšsēdētāja pienākuma izpildītājs Oļegs Burovs neslēpa savu neapmierinātību, jo šī neesot vienīgā aizkavēšanās. Ilgstoši katru gadu mēs zinām, mainās departamenta direktore, mainās personāli, bet mēs katru gadu zinām, ka satiksmes departaments neapgūt līdzekli. Tas, protams, neapmierināt. Tad no vienas puses viņiem ir neapgūti līdzekli, a mums ir bedres uz ielām. Tādēļ Rīgas nākamā gada budžetā iespējams tiks ieplānots mazāk remontdarbu, bet satiksmes departamentam tiks dots uzdevums apgūt visus piešķirtos līdzekļus. Ģirds Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.